Re, viss ēters ir te! Neviens šeit nezin, kādā veidā tas tapa. Pieejam pie leduskapa, paskatāmies, kas mums šovakar mājās, un taisam vakariņu šī gadījumā. Gadumijas koncertā viss kā smalkā ballē – šampanietes, krāšņa tērpi un operteātra cienīgas kaislības. Skatuves iekārtojums ir cieņas apliecinājums šogad aizsaulē aizgājušajam scenogrāfam Andrim Freibergam, izmantojot viņa veidotās dekorācijas operē Masku balle. Arī mums, māksliniekiem, patiesi ir svētku sajūta ar tik skaistu mūziku, ar tik skaistiem tērpiem, ar tik svinīgu skatuvi. Arī mums ir patiesi prieks šādā veidā ieskandināt mūsu jauno gadu. Gribās mūs šī augstajā ziemā un šī grūtajā laikā kaut ko tādu vieglu, gaišu, un es domāju, ka Dienvidzemes, Spānija, Francija, Itālija tie, kas māk svinēt svētkus. Operas Gadumijas koncerti ir ilgadēja tradīcija. Skatītāji rindās netrūks gan tādu, kam operas apmeklējums decembrī ir neiztrūkstoša svētku sastāvdaļa, gan arī skatītāji, kas mūsu Baltijā namā ir pirmo reizi. Kad rezervēju biļetes, īsti nezināju, kāds būs šis koncerts, taču izrādījās, ka tas ir fantastisks, man ļoti patika. Es negaidīju, ka būs tik daudz, tik augsta līmeņa priekšnesumu un skaņdarbu. Šis ir viens no nedaudzajiem vakariem gadā, kad operas orķestris ir uz skatuves, pamanīts un pa īstam novērtēts, kad diriģents uz skatuves nereizi vien kļūst par pilntiesīgu šova dalībnieku. Mums patīk būt pamanītiem, protams, patīk atrasties uz skatuves, patīk muzicēt to, ko mēs darām, bet jāsaprot, ka decembra plāns, kāds mums ir, mēs esam nospēlējuši līdz šim, ja es nezinu, vismaz 25 izrādes. Šis grafiks ļoti saspringts, un lai izveidot vēl kaut ko ekstra, godīgi sakot, mums tam vienmēr atliek 2-3 mēģinājumi, un mēs sagatavojam šos svētkus. Gadumijas koncerti operas namā turpināsies līdz 30. decembrim. Mākslinieki cer, ka brīdi pēc pēdējā iznāciena būs iespēja visiem kopā ieskandināt jauno gadu. Ilva Everte, Dzintars Spriņģis, Latvijas televīzija.